Nu, ko atbraucam uz Aldi, nefilmē pašā veikalā, jā? Bet tas ir savādāks Aldi, tas ir šitas ir ziemeļu Aldi. Nord, jā, pie mums ir dienvidu. Nu, protams, ko tam mēs nopērkam? Pazēties maisiņu, lai mēs atšķirtos no tiem te dienvidniekiem. Jā, nu, šitas jau ir papīra dvieļa, tas jau pats vienu vajadzēs, jā. Izdomājam, ka, nu, lielo, nu, neņemsim, paņēmam maziņo. Jā, grauzīsim, reka, pat nazīci komplektā varēsim šķērēt. Jā, tālākais. Viņiem Bolviks ir pa 44, pie mums viņš ar akcijā ir 50, cik? 5, jā. 59, jā. Tālāk. Jā, nopirku aliņu Berlīners, nu to mājās dzersim. Nu, tas ir, kur Berlīnē esmu bijis, man jāliņš jānopērk. Jā. Tālākais, kas te... Maizītis viņam ir savādāks, man meitenes teica. Jā. Tad kas vēl, ko vēl tu paņēmumi? Tādu Vita Cola, meita teica, ka neesot redzēta, jā. Berlīneris kaut kāds limonāts. Ah, Berlīneris limonāts, pēc tam paprovēsim, jā. Varbūt nemaz nav dzerams. Jā, šitādus jogurtus pie mums neesu redzējis. Dzers tagad uz mašīnu, jā, es paņemšu. Jā, jā. Un parasti to koliņu arī uz mašīnu var aiznest. Lidu to vienu Berlīnu. Davai. Jā, reka šito koliņu. Man patīk Aldī koliņu. Šito arī var Laura iespraust tur. Līdmai kutu sakārt. Un paņēmām mums tak tuvājās Ziemassvētku, paņēmām pa desmitnieku. 50 baterijas 10 eiro, jā, lielās. Jā, tā kā, nu kaut kā, mēs tak jau veci esam, jo ja mums jāmērs piediens 9 eiro. 9 eiro mērāmais. Nebija cik es pirmaksēju. Pirms tam es nezinu, cik. Jā, nu akcija, angļibots, mēs jau... 24. 24, jā. Tā kā mēs jau mīlam atlaidz. O, tādi pīrāgi. Mēs jūs tikai klāt parasti. No, kāpēc ne? Tu, ko tu, turbūt speciā... 24 pirks vai 9 jā. Eurā. Jā, jūt, tik cilvēki, kas meklē, lai ir dārgāk. Blīn, interesanti cilvēki. Man gan patīk iekheid, ja es varu... Tagad nē, tas ir tā, to es atbraukšu mājā Berlīnera. Jā, tā kā kaut kā tā.